Šo piekdienu, 10. novembrī, pulksten 10. Zinātnes centrā Vizium notiks viziumināris. Kas ir viziumināris? Nu, droši vien jūs apmēram saprotat, kādēļ šāds te nosaukums, bet ja vēlaties to uzzināt, es šī gadījumā uzrunāju Ventspils komersantus, tad vajag pieslēgties tiešraidē šim pasākumam, jo jāsaka, ka vietas rezervēt vairs nav iespējams zālē, visas vietas ir rezervētas un aizņemtas, jo, manuprāt, šis pasākums mums ir izdevies sapulcināt ļoti labu runātāju sastāvu, un tēma ir atjaunīgā enerģija Latvijas ekonomikā vai saules un vēja parki samazinās maksājumus par elektrību. Tas tāds ļoti aktuāls jautājums ir īpaši iedzīvotājiem, bet arī komersantiem. Jāsaka, ka šai konferencē būs divas daļas, un pirmajā daļā mēs runāsim tieši par atjaunīgo enerģiju, par saules vēja parkiem, un šajā daļā piedalīsies klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Melnis, savukārt otrajā daļā aktuāla tēma būs investīciju piesaiste un apstrāds rūpniecības attīstība. Tā skaitā arī es prezentēšu mūsu jaunā rūpnieciskā parka ideju. Un šajā daļā piedalīsies vēl viens ministrs, Viktors Valainis, ekonomikas ministrs. Viziuminārā piedalīsies arī tādi pazīstami nozares viedokļa veidotāji, kā Latvijas rūpniecības un tirdzniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis, kā Latvijas darba devēja konfederācijas prezidents Andris Bitte. Vēl būs augsta līmeņa speciālisti, Konexus Baltic Grid valdes priekšsēdētājs Uldis Baris. Būs Guntars Krols, kurš pārstāvēs Ernst & Young un kurš ilgus gadus bija ārvalstu investoru padomē un zina ārvalstu investoru viedokli. Būs Latvijas investīciju un attīstības aģentūras vadītāja pienākuma, direktora pienākuma izpildītāja Iveta Strupkāja. Un tiks prezentēts arī Elvind projekts, tas ir jauns vēja enerģijas projekts, Kurzemes piekrastē, nu, es domāju, arī daudzi Ventspilnieki ievēroju šo diskusiju pietiekoši asu iedzīvotājiem. Nav skaidrs, vai tas būs apgrūtinājums vai ne. Būs arī Sandis Jansons, kas ir sadalas tīkla valdes priekšsēdētājs. Nu, vēl birkne, manuprāt, ļoti, ļoti augsta līmeņa speciālistu, tā kā es ļoti ceru, ka komersanti izmanto šo iespēju, ne katru dienu šāds te pasākums ir mūsu pilsētā. Un iespējams arī, ka kāds no potenciālajiem investoriem izvērtēs iespējas, kādas piedāvā mūsu pilsēta.